1997. Gadā aizsāktā labdarības akcija nāca līdzās jau sen izaugusi par vērienīgu festivālu, kas palīdz mākslinieciski izpausties bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Laura dziedāt prasmi apgūst jau no 3 gadu vecuma un nākotnē vēlas kļūt par dziedošo rakstnieci, bet šodien meitenes lielākā vēlme ir savu priekšnesumu nodziedāt tik labi, lai nokļūtu uz festivāla lielo koncertu skatuves. Tas ir pats galvenais, ka tu vari dot emocijas cilvēkam un jau mīt tos izjūt, tad ko vairāk vajag. Lai nokļūtu līdz atlases festivālam, ik viens dalībnieks ieguldījis milzīgu darbu, bet vēl vairāk enerģijas tas prasīs no Ingūnas, kur pati ir vaidzirdīga, bet spējusi iemācīt melo deklamāciju nedzirdīgiem bērniem. Nu, sagatavoties visu laiku atkārtot, lai nostiprinātu visu tos, viņi nedzird to mūziku un es to dzirdu, un tāpēc viņi visu nokopē visu tos. Tuvojoties Latvijas simtgadēju priekšnesumos izmantot latviešu autoru darbi, tādējādi mācoties dziedāt, dejot vai deklamēt, bērni iegūst arī papildus zināšanas. Tomēr kāleži par pašu lielāko iegūmu tiek uzskatīta kopā būšana. Mēs šajā pulciņā esam 17. Reizi jau. Mums ļoti patīk, un mēs vienmēr piedalāmies un tiekam uz finālu vienmēr. Un galvenais redzēt, ko citi kolektīvi dara, un mūs ļoti iepriecina šie kolektīvi, kas tik rūpīgi gatavojās šim pasākumam. Jelgavas reģionālajā atlases kartā šogad piedalās vairāk nekā 200 bērnu, un tikai paši labākie pievienosies 24 kolektīviem no Vidzemes, Latgales un Kurzemes, lai jau 11. aprīlī uzstātos Rīgas Stradiņu universitātes aulā.